Kas šobrīd notiek? Tā ir miglošana vai kaut kas cits? Šobrīd, Matīs, mēs kliedējam minerālu mēslus. Kāpēc jūs to darat? Mēs to daram, lai pabarotu visu pirms augsni, un tad attiecīgi, lai augsni pabarotu augus. Jo kultūrauga ar savām ražām iznes milzīgu barības vielu apjomu, ko augsni dabiski nespēja kompensēt. Tādēļ mums ir nepieciešams veikt papildumēslojumus, lai arī augi ir spēcīgāki, stiprāki. Tāpat gluži kā cilvēks, kurš ir labi paēdis, sabalansēti paēdis, tas arī jutīsies labāks un būs imūnāks pret slimībām. Bet jūs jau mēslojāt tajā brīdī, tad, kad jūs likāt to sēklu iekšā zemē? Jā, ir divi dažādi veidi. Šajā gadījumā mēs veicam slāpekļa virsmēslojumu zālājiem, bet sejas gadījumā tur atkal attiecīgi ir cita veida slāpeklis, kas stimulējas, kā jau es iepriekš minēju, sēklas sākuma stadijās auga dīdzību. Mums ir vairāki veidi, kā mēs strādājam. Viens no tiem, kā mēs veicam pamatmēslojumu, ir mēs veicam augšņu izpēti, un pēc tam, balstoties uz augšņu analīžu datiem, veicam, tā teikt, pamatmēslojumu. Ar katru elementu atsevišķu fosforu, kā alī šajā gadījumā. Jo bieži vien var redzēt, saņemot šos te augšņu analīžu datus, ka viena lauka ietvaros tā situācija ir ļoti, ļoti atšķirīga. Un tāpēc mēs braucam ar diferencēto devu, traktori ir aprīkoti ar GPS satelītiem, viņos ieliek šīs te mēslošanas kartes, viņš pa lauku brauc, viņš visu saprot, viņš strādā ar mainīgo devu. Jā, ir vairāki mēslojuma veidi, ir kālī, fosfori, tie ir tā pamata elementa slāpeklis, ir arī kompleksie mēslojumi. Šajā situācijā mēs braucam ar slāpekļu mēslojumu. Bet mūsu saimniecība izmanto arī organiku, un es teiktu, ka organika ir milzīgs pluss, jo es pareiķinājis, ka 20% mēs ietaupam minerālu mēslu patēriņu, balstoties uz tā, ka mums ir organika, un organikai vēl ir virkne ar visādu citādu papildus labumu, tā teikt, kas tiek iedoti augsnē, mikrobioloģiska aktivitāte tiek uzlabota, tai pašā arī augsnes struktūra tiek uzlabota, un tas ir vairāk tāds ilgtermiņa ieguldījums organika. Tātad īsumā, saliekot pa punktiem to, ko mēs šodien esam apskatījušies un izrunājušies, tātad gan tā sēklas sagatavošana, gan sēšanas process jau uzreiz ar minerālu mēsliem, gan arī auga monitorings un arī, teiksim, tā papildinātā tā virskārtas mēslošana, tas viss ir datos, faktos, teiksim, balstīts, un tas nav, teiksim, tā aiz izzilu gaisa izvilku un bēru gāzu un stādīju un darīju visu, ko gribēju, tā kā, nu, kā iespējams, varbūt arī agrāk ir bijis. Jā, nu tieši tā, nu tāds ir tas integrētās saimniekošanas pamatnosacījums, pieņemt lēmumus, balstoties uz konkrētiem faktiem, racionāliem izskaidrojumiem.